Valsts kontrole revīzijā pētījusi, vai zemkopības ministrija savā elektroautomobiļu uzlādes stāciju tīkla izveidē pieejamo finansējumu izlietojas ekonomiski pamatoti un jēgpilni. Uz šo jautājumu šorīt centīsimies rast atbildi arī mēs. Turpmākajās minūtēs uz sarunu mums pievienojas valsts kontrolieris Edgars Kočāgits. Labrīt. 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 Nu, šis temats attiecas par ministrijas darbībām 2022. Gadā. 3,1 miljonus eiro šāda summa ministrijai no valsts budžeta tika piešķirta savā elektroautomobiļu uzlādes stāciju tīkla izveidē. Ko un kā ministrija tālāk darīja šo finansējumu un arī izbūvēja šo tīkla izveidi? Nu, šis ir viens no visneracionālākajiem projektiem, ko vispār valsts kontrole savās revīzijās ir redzējusi, jo pēc būtības ir uzbūvēts kaut kas, kas nemaz nav bijis vajadzīgs, ir uzbūvēts ļoti dārgi un, kā mēs redzam, arī praksē nemaz netiek lietots. Jūs jau pareizi teicāt, tad zemkopības ministrija tikai piešķirts 3,1 miljonus eiro, par ko ir uzbūvēts ministrijas un tās iestāžu pašu vajadzībām elektroauto staciju uzlādes tīkls, 52 kopumā šādas stacijas, bet mēs redzam, ka šādu elektroauto mašīnu, kuras tad arī attiecīgi varētu lādēt šajā tīklā, ne 2022. Gadā, ne šobrīd, ne arī tuvākajā nākotnē nemaz nav tik daudz. Otrakārt, kas ir būtiski, šīs iekārtas ir izvēlētas tādas, kādas nemaz objektīvajām vajadzībām nav nepieciešams. Proti, ir izvēlēts uzstādīt lielajaudas iekārtas, un paradoks ir tas, ka daudz viet, kur tās ir uzstādīts, nemaz elektro tīkls neatļauj šādas iekārtas eksploatēt uz maksimālo jaudu. Un, kā mēs redzam arī praksē, tad iekārtu jauda ir nokonfigurēta krietni vien mazāk, tikai viena no šīm iekārtām darbojās uz pilno jaudu. Un arī iepērkot šīs iekārtas, mēs redzam, un kad mēs salīdzinām to, kā ir, un pa kādām cenām iekārtas ir iepirkuši citi komersanti, piemēram, Latvenergo savām vajadzībām, mēs redzam, ka zemkopības ministrija ir pārmaksājusi krietni daudz, un iekārtas ir nopirktas krietni dārgāk, nekā varbūt citi komersanti tirgū to varēja izdarīt. Nu, tātad šis finansējums ir izlietots neekonomiski. Vēlreiz atgādināšu jūs teikto viens no neracionālākajiem projektiem, bet sakiet lūdzu, vai ir zināms, cik lielu finansējumu varēja iekonomēt, ja ministrija būtu jebkādā veidā rīkojusies citādāk, kā tas būtu pareizāk? Jā, pilnīgi noteikti šajā revīzijā mēs ar kolēģiem kopīgi arī aplēsām, cik tad ministrija būtu vajadzējis izlietot līdzekļus, ja tā ņemtu savām vajadzībām vajadzīgi atbilstošās elektroauto uzlādes iekārtas, proti parastās jaudas iekārtas nepieciešamajā skaitā. Un tad mēs redzam, ka pilnīgi būtu pieticis ar desmito daļu no piešķirtā finansējuma. Ar vienu desmito daļu? Vienu desmito daļu un faktiski 2,7 miljonu eiro ir izlietot neekonomiski. Ko saka zemkopības ministrija? Nu, zemkopības ministrija šobrīd ir, jāsaka, zināmās sprukās, jo lietot šo tīklu nav īstas vajadzības. Mēs redzam, ka 27 vietās no 42, kur šīs iekārtas ir uzstādīts, iekārtas nereiz nav bijušas lietotas. Zemkopības ministrija šobrīd veic tādus aktīvus pasākumus, lai piedāvātu šī tīkla izmantošanas iespējas citām ministrijām, citām valsts pārvaldes iestādēm. Nu, tas laikam ir tas racionālākais, ko šajā brīdī arī var darīt. Bet praktiski, mēs runājam par neekonomiski izsēmniekotu valsts naudu, ko darīt tālāk vai versīsieties arī tiesību sargājošās iestādēs? Jā, pilnīgi noteikti. Nu, šis ir gadījums, kur jāsaka, ir dažādi atbildības līmeņi jāvērtē. Mēs noteikti vēršamies pie zemkopības ministrijas vērtēt disciplināru atbildību tiem cilvēkiem, kas ir bijuši iesaistīti šī projekta īstenošanā un pēcāk jau arī īstenošanas uzraudzībā. Mēs pilnīgi noteikti vērsīsimies pie iepirkuma uzraudzības biroja, kur mēs redzam arī tādus iespējams pārkāpumus iepirkumā, kādā šīs elektroauto uzlādes iekārtas ir bijušas iepirktas. Un pilnīgi noteikti mēs vērsīsimies arī ģenerāla prokuratūrā. Cilvēki, kuri bijuši atvainojumi iesaistīti, jums jau arī konkrēti vārdu uzvārdu zināmi? Nē, nu tas būtu tas, kas būtu tieši jānoskaidro. Mēs ar savām audita metodēm esam izgājuši tik tālu, cik mēs varam, aprakstot situāciju, aprakstot cenas, aprakstot mūsu skatījumā ļoti neekonomisko rīcību. Bet tur arī cita politiskā vadība bija nekā šobrīd? Jā, pilnīgi noteikti tas bija iepriekšējās politiskās laikā. Politiskā atbildība, teiksim, tajā visaugstākajā līmenī tiks vērtēta? Es domāju, ka ir jāskatās no politiskās vadības puses uz to jautājumu, kādā veidā mēs valstī piešķiram šādus līdzekļus šādu projektu īstenošanu, cik ļoti rūpīgi mēs sekojam līdz tam, vai ministrijām šādas vajadzības faktiski pastāv. Jo te mēs redzam klasisku gadījumu, kad nemaz tāds elektroauto uzlādes tīkls atbilstoši ministrijas un tās iestāžu vajadzībām nav bijis vajadzīgs, bet tas nav kavējis arī valdību un tālāk jau saimi piešķirt naudu šādām vajadzībām.
precizēšanai, tas bija Gerharda ministrijas vadīšanas laikā? Tas bija laiks, kad jā, Gerharda kungs bija ministrs. Kāda šobrīd tā notikuma secība? Kādas darbības tiešām valsts kontrols sagaida no ministrijas? Un kam tad šobrīd tiešām būtu jānotiek, lai šis tīkls tiktu plašāk izveidos? Lai šādas kļūdas vairs neatkārtotas arī teiksim, citās darbībās, citās ministrijās? Recepte jau ļoti vienkārša. Darīt to, kas faktiski ir nepieciešams. Bet zemkopības ministrijas gadījumā tāpēc pirmās darbības ir vienkārši sakārtot šo elektroauto izmantošanas grāmatvedisko pusi, kas šobrīd vēl nav izdarīta, maksimāli censties tomēr veikt pasākumus, lai šo uzstādīto tīklu iespējami racionāli izmantotu, iespējams piedāvāju to arī citām valsts iestādēm, bet kas ir būtiski neejot ārā privātajā tirgu un nekropļojot tādējādi konkurenci. Un tas, ko mēs noteikti sagaidām no visām institūcijām, kuras es iepriekš minēju, ir arī rūpīgu atbildības izvērtējumu. Bet lai sakārtot šo tīklu un tik tiešām to varētu izmantot, vai tas neprasīs vēl papildus līdzekļu investēšanu? Šobrīd to ir grūti pateikt. Katrā gadījumā iekārts ir uzstādīts, iekārts ir darboties spējīgas. Ne visur, kā es teicu, tajās jaudās, kādas varbūt ir iecerētas sākotnēji, bet lietojams tās ir, un ja elektroauto uzlādes vajadzības būs arī citām institūcijām, tad tās noteikti var arī lietot. Vai valsts kontrolas revīzija klāstā pat laba nedir, teiksim, vēlme un iespējas vērtēt kādu citu ministriju, teiksim, realizētas projekts izvērtēt to liederību? Laiku pa laikam valsts kontrolas uzmanības lokā nonāk arī šādi, var teikt, šaurāki jautājumi, ne tikai kaut kādi sistēmiski politikas īstenošanas jautājumi, tā ka noteikti mēs uz tādiem vai citādiem projektiem paturēsim savu aci, un gadījumā, ja tādi būs, tad arī vērtēsim. Vai ne racionalitāte ir iespējams pārspēt šo projektu? Es te tiešām neredzu neko pozitīvu šajā projektā. Un par konkrēti par šo projektu runājot, valsts kontrole bieži pēc revīzijām tad atkārtoti vēta vai kaut kas ir darīts lietas labā, kad jūs plānojat atkal pie šī temata pievērsties? Mēs regulāri sekosim līdzi, kā zemkopības ministru ievies mūsu sniegtos ieteikumus un faktiski ik pēc kāda laika pieprasīsim arī informāciju no zemkopības ministrijas un tad jau redzēsim, vai mūsu sniegtie ieteikumi tiek ieviesti.